Re, viss ēters ir te! Labrīt, marts sācies ar cerīgu saulainu laiku, jau pie apvāršņa parādās saule, bet rīts ir dzestars, Vidzemes augstienē gaisa temperatūra vietām noslīdējusi līdz mīnus 11 grādiem, piemēram, Madonā. Citviet pārsvarā 0-4 grādi, bet Ventspils pusē temperatūra šobrīd jau pakāpusies grādu virs nulles. Diena būs saulaina, pavasarīga silta, gaisa temperatūra Kurzemē un valsts centrālajā daļā līdz 5-8 grādiem, austrumos vietām vēsāks ap plus 4 grādiem saglabāsies lēns dienvidu rietumu vēju, un šis nav tālu no siltuma rekordiem. Pērn 1. marts bija siltākais kopš Latvijā veic meteoroloģiskos novērojumus temperatūra. Pirms gada šajā dienā sasniedz pat plus 13 grādus. Rīgā arī saulains laiks, nokrišņi nav gaidāmi lēns vējš un gaisa temperatūra pēcpusdienā sasniegs 7 grādus, uz vakar pusi, protams, atkal kļūs mazlietiņ vēsāks. Īs par dažām turpmākajām dienām trešdien un ceturtdien mākoņi kļūs vairāk, bet nokrišņi joprojām nav gaidāmi. Naktīs saglabāsies neliels sals un tikai piekrastē. Gaisa temperatūra saglabāsies ap 0 plus 1 grādu, savukārt dienās temperatūra visā Latvijā virs 0 no plus 1-2 grādiem austrumos līdz 6-7 grādiem Kurzemē, Zemgalē un